Starplaikā mums ir ienākuši divi jautājumi, uz kuriem šķita svarīgi atbildēt, jo tie atbildes uz tiem palīdzētu kliedēt kādu iespējamu pārpratu. Un proti atcerties, pagājušajā reizē mēs runājām par sekošanu Kristu, kāda ir tā saucamā pestīšanas kārtība, kam, kādiem procesiem vai kādiem soļiem cilvēkam ir jāiziet cauri savā garīgajā attīstībā. Un viens no pirmajiem soļiem bija, ka vispirms evaņģēlija vēstī ir jātiek pasludinātai. Un ne tikai ar vārdiem, bet arī ar darbiem, caur darbiem. Mums ir jāsajūt, jāpiedzīvo evaņģēlijas. Ne tikai jādzird intelektuāli, jādomā par to, bet jāsajūt kaut kādā veidā. Un tad mēs sacījām, ka lūk, tad, kad cilvēks piedzīvo evaņģēliju, tad viņš var pieņemt lēmumu, vai viņš pieņem lēmumu, vai atsaukties šai vēstī vai nē. Un kāds uzmanīgs mūsu diskusiju klausītājs izteica tādu jautājumu vai varbūt precizējumu, kā tad īsti ir? Vai tas ir cilvēks pats, kurš ir spējīgs atsaukties evaņģēlijam? Vai tas ir cilvēks pats, kurš pieņem šo lēmumu savā spēkā, savā saprašanā? Vai arī tomēr tas ir Dieva darbs pie mums? Un man jāsaka tā, es neatceros precīzi vārds vārdā, un es arī nepaskatījos atpakaļ to ierakstu, bet ja arī varbūt bija radies iespaids, ka tie esam mēs paši, kuri pieņemam lēmumu atsaukties evaņģēlijam vai nē, tad šis iespaids radās drīzāk tāpēc, ka mēs runājam no tādas savas subjektīvās perspektīvas. Un no tādas savas subjektīvās skatu punkta raugoties, protams, mēs ik dienas taču apzināmies, ka pieņemam savā dzīvē dažādus lēmumus. Tai skaitā vienā brīdī sākām interesēties, piemēram, par kristietību un par evaņģēliju un tamlīdzīgi. Bet objektīvi ņemot un objektīvi raugoties, mums patiešām ir jāsaka, ka tas ir Dieva darbs pie mums. Tie neesam mēs paši, tas ir kaut kas, kas pie mums atnāk no ārpus un kas ar mums notiek. Ja? Šī atvērtība evaņģēlija vēstī ir kaut kas, kas ar mums notiek. Tas ir kaut kas, ko Dievs pie mums izdara. Tur darbojas tajā brīdī Dieva gars, jeb svētais gars. Un otrs jautājums, kas tika uzdots, ko darīt vienam cilvēkam, kurš no vienas puses apzinās Kristus aicinājumu, vēlas tam sekot un vienlaikus jūt sevī pretestību. Un tās pretestības ir brīžiem lielākas, nekā cilvēka spēja tās pārvarēt. Un cilvēkam ir sajūta, ka viņš ir kaut kur iestrēdzis, ka viņš netiek uz priekšu savā garīgajā attīstībā. Viņš iet uz dievkalpojumiem, jā, viņš saka lūkšanas, īsteno dažādas garīgas prakses, bet ar tām ir par maz. Un ko darīt vienam cilvēkam, kurš jūtas kaut kur iestrēdzis tajā visā? Tur es teiktu, ir divas ziņas. Tā viena ziņa ir tā, ka, ja cilvēks apzinās šādu savu stāvokli, tas visticamāk nozīmē, ka viņš patiešām ir piedzīvojis zināmu apgaismību vai atziņu, vai ir atvērts evaņģēlijam, viņš ir sadzirdējis šo evaņģēliju vēsti, ir atsaucies tai, tātad viņš ir pestīšanu piedzīvojis tādā pirmā impulsa ziņā, bet viņš atrodas šobrīd tajā svētapšanas fāzē, tālākajā izaugsmē, kur
pietrūkst kā spēka, pietrūkst kā varbūt prasmju, pietrūkst kā varbūt kaut kādu garīgo instrumentu, kā tad veiksmīgi aktīvāk virzīties uz priekšu. Un tur es sacītu, kas manuprāt būtu jādara, būtu jāļaujas eksperimentiem. Tādā nozīmē, ka būtu jāizmēģina aizvien kaut kādas dažādas citas kristīgas garīgas prakses, varbūt pat pamainot vidi, kurā mēs atrodamies. Jo dažkārt ir tā, mēs nonākam noteiktā vidē, noteiktos apstākļos, un paši šie apstākļi kļūst par ierobežojumu mūsu izaugsmē. Un kādreiz nomainot vidi, nomainot apstākļus, pēkšņi pamainās kaut kāda perspektīva, pamainās kaut kāds skatījums, un mēs varam izlausties un piedzīvot kaut kādu izrāvienu uz priekšu. Līdz ar to, ja mēs jūtamies kādreiz iestrēguši, nebaidīties pamēģināt kaut ko jaunu, nebaidīties pamēģināt varbūt kaut ko intensīvāku. Nezinu, ja jūs nākat uz dievkalpojumu reizi mēnesī, tad varbūt nāk katru nedēļu. Ja jūs nākat reizi nedēļā, svētdienā, varbūt nākat arī sestdienas vakarā. Respektīvi, paeksperimentēt ar dažādām kristīgām, garīgām praksēm un paskatīties, kas kurā brīdī mūs vairāk uzrunā. Lūk, bet tā labā ziņa ir tā, ka cilvēks ir piederīgs tai kristīgai kopienai, un viņš ir daudz lietas saprats un atvērts un atliek tikai īstenot un doties uz priekšu. Cits starpā šis starpjautājums par to, vai tad tas ir Dieva darbs, vai tie esam mēs paši, kas varam sevi atpestīt, tas mums lika pievērsties šovakar tēmai par svēto garu. Mēs esam runājuši līdz šim, mēģinājuši aptvert Dievu trīsvienību kopumā. Mēs esam daudz runājuši par Kristus personu un ar viņu saistītiem notikumiem un idejām un Bībeles mācībām. Bet šovakar mēģināsim uzsākt diskusiju ciklu turpmākās nodarbības, kas vairāk ir saistītas ar Dieva garu, ar svēto garu. Lai mēs, un šeit es vienkārši šobrīd nolasīšu tēzi, un kuru mēs tad šī vakara gaitā, kā parasti, mēģināsim skaidrot. Svētais gars ir Dievs darbībā, kurš virza pasauli pretī tās piepildījumam, dvēseļu pestīšanai. Svētais gars ir Dievs darbībā, kurš virza pasauli pretī tās piepildījumam, dvēseļu pestīšanai. Iesākšu varbūt ar nelielu atkāpi. Lai mēs saprastu to konceptu, kā mēs varam runāt par garu, un ne tikai par garu, bet arī par gariem, daudz skaitlī. Ja es jautātu jums, piemēram, vai šobrīd ārā ir vējš, kā mēs to varētu uzzināt? Mēs varētu paskatīties ārā pa logu, un ja tur būtu gaišs, diemžēl šobrīd tur nav gaišs, bet ja tur būtu gaišs, mēs paskatītos ārā, un ko mēs mēģinātu ieraudzīt? Kokus. Mēs skatītos uz kokiem. Ne jau mēs skatītos uz vēju, jo mēs saprotam, tas nav tā, ka vējš skraida aiz loga. Un mēs sakam, reku aizskrēja. Jā, ārā ir vējš. Nē, mēs skatītos pēc kaut kādām sekundārām liecībām, pēc kaut kādām pastarpinātām pazīmēm, ir vai nav ārā vējš. Jo vēju pašu kā tādu mēs redzēt nevaram. Mēs redzam vēja darbības sekas. Šis mirklis, draugi, ir svarīgs, jo mēs zinām, jaunā derība un arī vecā derība lieto jēdzienu vējš. Ja? Vārds gars, kas tiek latviski tā tulkots,
patiesībā ir jēdziens vējš. Jaunajā darībā tas ir grieķu vārds pneuma, un vecajā darībā tas ir ebreju vārds roh. Vējš, dvesma, elpa. Tas ir vējš. Ja? Un šo vārdu pirmie mācekļi, Kristus sekotāji, lietoja, lai aprakstītu, kas tad ir tas, ko mēs piedzīvojam. Pēc būtības saprast Dievu mēs neviens nespējam, jo Dievs nav pieejams tiešā veidā cilvēku saprašanai. Dievs ir darījis sevi redzam atklāt Jēzu Kristu, par to mēs daudz esam runājuši. Jaunā derība saka, ka Kristus ir neredzamā Dieva attēls. Jā, bet paša Dieva būtību kā tādu cilvēks aptvert nespēja. Tas ir noslēpums, tā ir absolūta mistērija. Bet cilvēks var piedzīvot Dieva darbību. Tāpēc mēs sakām, ka Svētais Gars ir Dievs darbībā. Tā ir darbība. Tas ir kaut kas, ko mēs piedzīvojam. Un tāpēc pirmie mācekļi, kad viņi ir piedzīvojuši Kristus dzīvi, Kristus nāvi un augšām celšanos, viņi sāk just, ka viņos notiek kaut kādas fundamentālas pārmaiņas. Un viņi, tā kā es pieņemu varbūt runā savā starpā, kas tas ir, ko mēs piedzīvojam? Ar ko mēs šeit sastopamies? Un viņi piepeši saprot, tas ir Dievs, savā darbībā, kuru mēs šeit jūtam. Un viņi lieto šo ļoti ikdienišķo vārdu vējš. Ja, jo pašu Dievu mēs lokalizēt nevaram, ieraudzīt nevaram, mēs jūtam, kā ir kaut kā vieta uz mums. Jo atcerēsimies vasarasvētku notikumu, vai nekur, taču nekur nav sacīts tiešā veidā, ko mācekļi piedzīvo. Bet tiek rakstīts, ka viņi saka it kā ugunsmēles, it kā stipras vējš pūst, vai ne? Tas ir tāds mēģinājums aprakstīt ar kaut kādām dabas parādībām kaut kāds iekšējas pieredzes. Jā, ļoti precīzi šajā gadījumā dabas parādība, visiem saprotams fenomens, tiek vārdiski izmantots, lai pateiktu, manī notiek tik radikāls pārmaiņas. Un tagad, draugi, sapratīsim pareizi. Gari var būt dažādi. Jo pārmaiņas mūsos rada daudzas un dažādas pieredzes. Ja? Varbūt tas kādreiz mēs nonāksim pie šī stāsta, pie tā, kāda tad ir cilvēka uzbūve tādā bibliskā valodā runājot. Un mēs varam runāt par to, ka cilvēkam ir miesa, dvēsele un gars. Un miesa ir tas, ko mēs absolūti saprotam, tas ir, ko mēs varam aptaustīt, tas ir, kura funkcijas mēs izjūtam. Dvēsele, varētu teikt, ir katra tā mūsu specifiskā būtība, tā mūsu individualitāte, tas mūsu tas iekšējais, iekšējā izjūta, iekšējais tvērums, kā mēs sevi apzināmies. Un gars, lūk, ir tā ietekme, kas pārsniedz individu. Gars ir kaut kas, kas ir lielāks par mani pašu, kas mani ietekmē. Piemēram, dažādām organizācijām ir savs specifiskais gars. Nu, jūs aizējat, nezinu, ieejat kaut kādā organizācijā, es pat nezinu, ar ko var salīdzināt momentā, bet jūs jūtat, tur ir sava veida subkultūra iekšā. Tur ir savs īpašais veids, savs stils, kā tie cilvēki komunicē savā starpā, kā viņi tur attiecās viens pret otru. Nu, tā vienkāršot sakot, piemēram, katrai draudzei ir savs gars. Šādu vārdu lietojot. Ja? Vienā draudzē tu ieeji, tur ir tāda izjūta, citā draudzē tu ieeji, tur ir tāda izjūta. Tas gars ir kaut kas tāds lielāks. Tas ir tāds veids, tāds stils, kā izpaužās šī konkrētā kopiena. Un viņš arī veidojās daudz ilgākā laika posmā nekā tikai katra atsevišķā cilvēka dzīve.
Līdz ar to tas gars ir tā kā daudzu cilvēku dzīvju ietekmju tāda summa, un kādreiz ir tā, ka tu atnāc kādā vietā, un tu saproti, nē, šīs vietas gars man īsti neiet pie sirds, es iešu uz citu vietu. Tātad, lai mēs saprastu vēlreiz, gars tā ir ietekme. Mēs nezinām, varbūt mums nav pieeja pie būtības, mēs nezinām, kas tas ir savā tādā dziļākā būtībā, kā jau daudz tādi garīgi fenomeni, tā sakot, mums nav pieeja pie viņa būtības, bet mēs tikai jūtam to ietekmi uz sevi. Un tādā nozīmē tie gari, jeb tās ietekmes, varbūt ļoti dažādas. Un viņas patiešām veidojas ilgā laika periodā un pārsniedz individu un ietekmē individu. Atkal, pavisam sadzīvisku un vienkārši, vai kāda šeit ir, kas atceras hippiju laikus. 60. Gadi, hippiju laiks, apmēram saprotam, par ko ir stāsts. Tas ir kaut kāda veida gars, tā ir kaut kāda veida izjūta par dzīvi. Tu atceries pankus? Es atceros panku laikus, ja? Panki. Vai, nezinu, vai vēl kaut kādas subkultūras, ja? Ir kaut kādi laiki, kad parādās kaut kas. Tad piedzīvo norietu, nav vairs tādas lietas. Bet pēc kaut kāda brīža parādās un atkal kļūst par aktualitāti un atkal pārņem kaut kādu daļu sabiedrības. Tas tā kā ar biksēm bija tā modes teigāt ar šauriem galiem un tad ar platiem. Un tad kļošanas, teiksim, kļošanas ir stilīgi staigāt vai ne, vai tur apspīlētos džinsos vai tur sagraizītos džinsos. Citiem vārdiem sakot, tas, ko mēs gribam pateikt, ka ir dažādi gari, ir dažādas ietekmes, ir dažādas noturīgas ietekmes, tās iespaido atsevišķos individus, tās var pārņemt plašākas sabiedrības grupas, tās var pazust no, tā sakot, skatuves, nebūt, eksistēt tikai kā potenciāls, vienā brīdī var kļūt aktuāls, atkal parādīties un būt reāls ar savām izpausmēm līdzīgā veidā, piemēram, dažādas ideoloģijas. Ja? Komunisms, fašisms, nezinu, kaut kādas filozofiskas idejas, eksistenciālisms, ideālisms un tā tālāk un tā joprojām. Visāda veida ļoti konkrētas ietekmes uz reālajām cilvēku dzīvēm. Tad, draugi, svētais gars, kāpēc kristiešiem bija svarīgi to pateikt? Viņi arī taču apzinājās, viņi bija tādi paši cilvēki kā mēs arī, viņi apzinājās dažādas ietekmes savā dzīvē. Dažādi vēji būš, dažādi spēki mūs ietekmē. Bet vienā brīdī viņi saka, nē, šis, ko mēs piedzīvojam, ir svētais vējš. Šī ir svēta ietekme. Šī ir paša Dieva ietekme uz mūsu dzīvi. Neviens no līdzinējiem gariem, ar kuru mēs esam sastapušies, neviena no līdzinējām ietekmēm un pieredzēm, kuru mēs esam piedzīvojuši, nav tāda, tik atšķirīga un ar tādu jaudu, kā Dieva darbība. Vai tik tālu ir skaidrs? Jo svarīgi ir saprast šo konceptu, ka Dieva gars, ka svētais gars, tas ir Dievs darbībā. Ja? Tas ir kaut kas tāpat kā daudzas norises šai pasaulē atstāja uz mums ietekmi. Tā pirmie kristieši sajūta, ka te pats Dievs darbojas. Neredzamā veidā nevaram norādīt ar pirkstu uz viņu, bet tik reāli un tik dzīvi pārveidojoši. Ka ir skaidrs, jā, tas ir pats Dievs, kas šeit ir klātsošs. Līdz ar to ir ļoti svarīgi uzsvērt, ka tā ir Dieva darbība, svētais gars, un to tīri klasiski jau no senbaznīcas laikiem pirmie kristieši
ir ļoti pasvītrojuši un mēģinājuši noformulēt to arī tādos ļoti konkrētos teoloģiskos terminos. Viņi teica, tā ietekme, tas gars, kuru mēs piedzīvojām, tas ir viennozīmīgi Dievs. Tas ir identiski. Tas ir identiski visam tam, ko mēs līdz šim esam sapratuši ar vārdu Dievs, tad lūk, viņa ietekme mēs piedzīvojām. Ja? Un svētais gars, tiek sacīts, ir vienāds ar Dievu savā būtībā. Ja? Tās ir, tā sakot, identiskas lietas. Bet vai tad cilvēkam tomēr ir individuāls gars vai nav? Arī pašam? Es teiktu, ka nē. Es teiktu, ka, nu, labi, es pamanīju jūsu saraukto uzacis tajā brīdī, kad es pateicu, nē. Es teiktu, noteikti cilvēkam ir viņa ķermenis, ļoti specifiska ķermenis. Cilvēkam ir viņa dvēsele, ļoti specifiska dvēsele, kuru nekādi nevar sajaukt ne ar vienu citu dvēseli. Gars. Nu, es teiktu, ka tomēr subjektīvi, ne, es mēģinu tagad būt kaut kā precīzs. Es teiktu tā, ja es kā indivīds esmu nonācis noteikta gara ietekmē, tad es teiktu, šis gars, kurš uz mani iedarbojas, ir kaut kas lielāks par mani, un tas var iedarboties uz 50 cilvēkiem uzreiz, tā sakot. Un visi 50 cilvēki var nonākt šī gara ietekmē. Un tādā nozīmē, tas pārsniedz manu individualitāti, tas pārsniedz manas spējas viņu ietekmēt, viņu izmainīt. Tas ir, tā sakot, objektīvs lielums, tas ir, tā sakot, mūžīgs. Ja? Tāpēc gari ir mūžīgi. Un tādā nozīmē, būtu svarīgi uzsvērt, ka viens no kristietības tādiem pamat uzstādījumiem ir dvēseles pestīšana. Mana individuālā dvēsele ir jāatpestī, jāatbrīvo no kaut kādiem destruktīvajiem, ļaunajiem gariem, ļaunajām ietekmēm. Man no tā ir jāatbrīvo, un man ir jāpieder Dieva garam, šim mīlestības garam. Tas ir tādā objektīvā nozīmē raugoties. Bet subjektīvi, jā, tad, kad šis par mani lielākais gars mani ir pārņēmis vai ietekmējis, tad var sacīt, ka jā, man piemīt šis gars. Nu, tādā nozīmē, ka es sevi identificēju ar to garu. Bet tas gars ir lielāks par mani pašu. Nu tā es sacīju. Tas ir kaut kā līdzīgi, ko es savu laiku arī lasīju pie viena teologa, ka cilvēka gars ir kaut kas, kas ir, kā viņš teica, savienots ar Dieva garu. Proti gars vienlaicīgi ir tevī, viņš ir ienācis tevī, viņš ir tavs gars, un ja tas ir Dieva gars, tad viņš arī tur nav tāda nošķirtība, ka tagad te beidzās mans gars un sākās kaut kāds Dieva gars. Vai ne? Bet tas ir tā kā viens veselums, kas ir tevī un reizē arī, kas izriet no tevis. Vai? Nu jā. Tā. Ne, es vienkārši gribēju tik daudz precizēt, ka, protams, tas trīsdaļīgais dalījums, viņš ir Bībelē viscaur atrodams. Un tas nozīmē to, ka es tā redzētu, ka mums ir tas mūsu gars. Mums ir tas mūsu stils, mūsu bieži vien arī individuālais stils. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka cilvēks nav tikai miesa tādā ziņā, ka ķermenis vai kaut kādas personības atsevišķi elementi, bet cilvēks, tie visi atsevišķi elementi, tāpat kā ķermeņa daļas, tā arī dvēseles daļas, tur griba, emocijas un tā tālāk, atmiņas un tā tālāk, veido kaut kādu vienotu izpausmi. Okay. Un te ir tas brīdis, kad mēs varam runāt, nu tas ir tas cilvēka gars, respektīvi tas ir tas mūsu personības kaut kāds kodols vai, es nezinu, centrs, ap ko visa tā pārējā struktūra šajā brīdī izpaužās. Un šeit ir tas stāsts, ko tu visu laiku mēģini mums pateikt, ka ir cilvēka gars, tātad respektīvi ir stils, kā darbojas mana dvēsele, kā es pats darbojos,
jo mēs nu, pat vienojāmies, ka kas ir gars, to mēs nevaram pateikt. Mēs varam tikai pateikt, ka man ir tas mans kaut kāds pienesums, bet mans gars var atrasties ļoti spēcīgā cita gara ietekmē. Tik tālu, ka tas patiešām kļūst gandrīz nesaraujami saistīts, savienots. Un es domāju, tas, ko tu mēģini pateikt, ir, ka tad, kad es esmu nonācis kaut kāda gara ietekmē, manī vairs nav instances, manī pašā vairs nav instances, kas varētu īstenībā mani atbrīvot no tā. Tāpēc, ka tas mans kodols, tas manī vienojošais elements ir tagad kaut kāds ārējais ietekmes ietekmēts. Un tāpēc tā dvēseles pestīšana ir tas svarīgais. Mana individualitāte tādā nozīmē, ka es kā cilvēks, ko vienmēr var atpazīt caur manu dzīvi, dzīves notikumiem, caur to, kāds es nezinu, darbojos un tā tālāk, ka šī individualitāte, mana dvēsele, mani resursi, mans spēks var nonākt ļoti konkrētu ārēju spēku ietekmē, un tāpēc mēs nerunājam par gara pestīšanu, bet dvēseles pestīšanu proti, ka tanī brīdī, kad es esmu tā, nezinu, naida vai kaut kāda tur cita veida, kā jūs gribat ļauna gara ietekmē, tad faktiski vienīgais, kas man var izglābt, ir šis grūdienis no malas, ka es nonāku viena cita gara ietekmē. Nu, lūk. Svētā gara ietekmē. Es saprotu, ko tu saki, bet es tomēr tad paliktu pie tā, ka tas, kas man piemīt neapšaubāmi, ir dvēsele tomēr, un tas gars ir tomēr mazliet kaut kas no ārpuses. Tas ir tā kā... Gars ir, nu, nezinu, nu, tā kā drēbes varbūt, ja? Ja šobrīd esmu satērpies nu, tādās tumšās drēbēs, man šāds stils. Bet tas ir kaut kas, kas ir, tā sakot, nu, kas nav mans, man nav mana būtība, bet ko es esmu uzvilcis, tā sakot, pa virsu. Bet tā mana būtība tomēr ir tā dvēse. Bet vai tas nevar arī tajā virzienā būt, ka jā, ir tā mana oriģinālā dvēsele, tā man iekšējā pasaule, bet tas mans gars ir saistīts ar kaut ko tā kā mazliet kolektīvu, proti ģimenes gars, manas dzimtas ietekme veido un beigās nosaka, ko es vēl mugurā vai tas ko es skaidrs, daru, bet, vai kā, vai... bet te jau ir tas jautājums man kā indivīdam, vai man ir, vai es esmu arī šis gars? Vai es esmu individuāls gars, tā sakot, ja? Kā jūs jūtat, tur vēl nav līdz galam. Zinātnieki arī teoloģija, vismaz mūsu izjūtā šo jautājumu līdz galam vēl nav tā smalki atrisinājusi. Bet paliksim pie šī bibliskā formulējuma, jo mēs secinājām, ka tas ir jaunās derības formulējums dvēseļu pestīšana. Jo ticības galamērķis man šķiet vēstulē, Otrajā Pētera vēstulē, ja es pareizi atceros, tur ir runa par ticības galamērķi, kas ir dvēseļu pestīšana. Pagaidām paliksim pie tā. Respektīvi, mums ir mūsu ķermenis, mēs esam dvēseles, katrs ar savu individualitāti, kuru nemitīgi kādi lielāki ārēji spēki ietekmē, dažādi gari, bet pirmie kristieši teica, Nu, mūsu dzīvi masīvā veidā ir ietekmējis svētais gars, jo viņš ir tas, kas beigās nosaka lietas, viņš ir tas, kas darbojas caurauž šo pasauli, un mēs no šīs dienas, nezinu, tas izšķirošais mirklis, vasaras svētku diena, ja, ka tas tā ļoti skaidri tiek saredzēts un piedzīvots, No šīs dienas mēs piedaram svētajiem garām. Es vēl izmantošu līdzību. Es sacītu, ka no tā vasaras svētku notikuma mēs varam to labi mācīties. Es skatījos uz sveci un domāju, ka tā ir tā līdzība. Respektīvi, mana dvēsele, tai skaitā miesa, bet arī tai skaitā dvēsele, ir kā kaut kas, iekš kā var degt uguns. Un tā uguns var būt atšķirīga. Un tā uguns tajā svecē nav, Dievs iedveš to garu, vai ne? Viņš tā kā aizdedzina, viņš iedarbina to procesu. Un tad mēs varam sacīt, ne, nu tā ir šī sveces liesma. Kaut kādā ziņā tas ir mans gars. Un tāpēc es ar savu garu varu, piemēram, ietekmēt citus un aiziet kaut kādā jaunā vidē un viņus ietekmēt. Bet tās uguns raksturs būs atkarīgs,
kas to uguni man ir iededzis, vai tas ir Dievs, vai tā ir pasaule, vai tā ir mana ģimene, vai kas tas ir, bet man ir mans, mana liesma, kas to manu dvēseli nepārtraukti darbina tos manus talantus grūž noteiktā virzienā, jo, piemēram, es varu būt pārliecināts ticības apkarotājs, lietot visus savus talantus, lai viņu apkarotu, un tad, nomainoties garam, mans gars, vai es ne tāpēc, ka kāds visu laiku no malas mani dzen, bet es varu piedzīvot, ka manī nomainās nu, jā, šī liesma. Nu, es teiktu, manu dvēseli, jā. Nē, manā dvēselē nomainās tas centrs, nenomainās mani talanti, nenomainās manas atmiņas, nenomainās manas gribas spēka lielums, bet nomainās virziens, kurā es to lieto. Bet, un tādā ziņā tas ir tas stāsts. Būt tieši tas, ko tu saki, tā svece, te jau priekšā ir brīnišķīgs, trēdaļīgs piemērs, vai ne, ka ir kaut kāds māla trauks, nu, kas ir, teiksim, mūsu ķermenis, nu, viņš kāds ir, tāds ir, nu, tas, vai es tur daru to vai citu, nu, ja es kaut ko tam ķermenim, kurš tā svika nedara, viņš paliek apmēram tāds pats, bet ir tā mūsu tā dvēsela, tā iekšējā pasaule, un viņu gan mainās no tā, kāda veida uguns tur deg, jā, ne? Precīzi. Un tas ir ļoti un tāpēc tādā ziņā tāda veselīga pestīšana tiešām ļoti labs koncepts, kas vienkārši parāda vienu lietu, ka cilvēku var vadīt dažādi gari, kas no vienas puses ir pasaulē, no otras puses ir individā, un šie dažādie gari ir tie, kas faktiski izšķir manu likteni. Jo manu dvēseli var mocīt manī pašā mītošā liesmi. Ja, piemēram, manī deg naidis, Ja man tur reāli, saprotat, es nevaru norimt, jo man kaut kas tur ir noderīts. Nu, tāpēc jau jaunā derība runā par apsēstību, piemēram. Precīzi. Ja? Kā gars tas... ir apsēdis kādu cilvēku. Jā, precīzi. Bet atkal, nu, tas nav piederošs pie tā cilvēka. Tas gars nav piederošs pie cilvēka būtības. Tas tā tomēr sveces kas... liesma tomēr deg tajā konkrētajā svecē. Bet sakot, jūs jūtat, mums vēl pie šī ir mazliet jāpiestrādā. Bet atgriežoties pie tēzes, tātad svētais gars ir Dievs darbībā. Dievs darbojas visu laiku. Viņš ir iemesls, kāpēc vispār kaut kas eksistē. Viņš caurstrāvo visu, viņš virza visu. Mums apzinoties to vai ne? Tas, ka vienkārši šī pasaule eksistē, tas, ka tajā eksistē konkrētas likumsakarības, tas, ka saule uzlec, saule noriet, tas, ka varam vienkārši dzīvot, to visu caurstrāvo Dieva darbību. Viņš ir tā enerģija. Svētais gars ir tā enerģija, tā darbība, kad caurstrāvo absolūti visu matēriju saskaņā ar noteiktiem principiem. Tā ir, ne? Bet Dieva gars brīžiem darbojas arī tādā, nu, specifiskā veidā, tādā redzamākā veidā, tādā, varbūt, atklātākā veidā, vai varbūt, jā, varētu teikt, vienkārši specifiskākā veidā. Un, kā jau mēs te minējām, vasaras svētku notikums, piemēram, jaunajā derībā, kuru mēs varam lasīt, ir viens ļoti specifisks veids, kā tie pirmie Jēzus sekotāji piepieši saprot, tas, kas te notiek, kur vienu labi zināmu, iepriekš labi zināmu svētku kontekstā, mēs piepieši piedzīvojam citādāku izjūtu, piepieši piedzīvojam citādāku izpratni, citādāku ietekmi, tad par to lūk, kā svētais gars izpaužas specifiskākos veidos, tad es lūgtu varbūt kolēģim pastāstīt par vasaras svētku notikumu un ar kādiem pirms tam labi zināmiem reliģiskiem svētkiem tas bija saistīts un kas bija tas īpašais savukārt, kā Dievs atklājās tajā visā. Okay. Jā, paldies. Es par vasaras svētkiem runājot, tas patiešām ir tāds centrāls brīdis un notikums, Ne jau vēl, te viņš tiek kādreiz arī raksturots par kā baznīcas kaut kādu īstā dzimšanas dienu un mirklis. Un es tikai gribētu atgādināt, ka vasaras svētku diena ir jau iepriekš, jau pirms tam zināmi jūdu reliģiskie svētki.
Mēs apustuļu darbu grāmatas otrajā nodaļā lasam, ka tad, kad Baslēdz svētu diena bija pienākusi, tad notika visi tie notikumi, kas saistās ar šo vasaras svētku pieredzi, kā mēs kā kristieši to svinam. Bet tā bija jau vasaras svētku diena. Un šeit es jums atgādināšu, ka saskaņā ar jūdu kalendāru tie bija svētki, kurus svinēja tātad 50. Dienā pēc pasā svētkiem. No tā arī vārds Pentekost, no kā vārds Pentekostāja, tātad tās kristiešu grupas, kas ļoti, ļoti uzsver tieši svētā gara īpašo klātbūtni, īpašo darbību cilvēkā. Un kāpēc 50. Diena? Tāpēc, ka tas bija, saucamies, sabatu sabats. Sabats nozīmē 7. Nedēļas diena jūdu kalendārā, un 7x7, 49, tad, kad bija pagājuši 7x7 dienas, tad 50. Diena ir šī īpašā svētku reize. Kad ebreji pieminēja, ka 50. Dienā kopš iziešanas no Ēģiptes, kas ir pasā svētka vai lieldienu svētka, kā mēs viņus saucam, tauta bija nonākusi pie Sīnai kalna, pie Dieva kalna, kur Mozes tātad kāpja kalnā un saņem bauslību. Tauta dzird Dieva balsi, kur Dievs dažos vārdos, likumos, principos, izpauž to, kas viņš ir. Es gan piebildīšu, ka tauta dzirdēja tikai pērkonu un negaisu. Nē, nē, dažas vārdas viņi arī tur visi tā kā dzirdēja, bet jā, jā, jā. Nu, plēc vienkārši reaģēja uz lietu. Bet skaidrs ir viens, ka šajā Sinai atklāsmē, kā ebreji to sauca, tās būtība ir tā, ka cilvēkiem tiek dota iespēja, nu, lietojot kolēģi izmantotos vārdus, kaut kādā veidā, tobrīd vārdiskā formulējuma veidā izprast šo Dieva stilu. Jo tas jautājums ir apmēram tāds, ka kā izskatītos viena cilvēka dzīve, kur tas cilvēka gars vai tā cilvēka liesma ir Dieva liesma, Dieva iedegta liesma. Kā izskatītos cilvēka dzīve, kuru vada tā domāšana, tā pieeja, tā attieksme, visi tie, nu jā, procesi, ko mēs kā cilvēki saprotam, ka tie ir mūsu procesi, ja tie atbilst tam, kā Dievs ir iecerējis, kas cilvēks ir. Un tas ir liels jautājums. Kāpēc? Tāpēc es tikai mazliet arī vēl atgādināšu, ka Bībele, atceraties, mēs to pieminējam arī šajos vakaros, viņi saka, ka tad, kad Dievs rada cilvēku, viņš viņu rada ar šo fantastisko spēju uztvert vai atspoguļot, kā spogulim, atspoguļot gaismu. Un šeit ir mazliet atkal tā līdzība ar to sveci, vai ne? Es saņemu kaut kādu enerģiju, gaismu, ietekmi, tā ietekmē mani, tā iedec mani, manu sirdi, un tad es kādu laiku atkal varu ar viņu kustēties, bet pēc tam ir nepieciešams atkal to atjaunot, jo es aizeju prom no tā. Un tad ir tas jautājums, vai spogulim pieder tā gaisma, kuru viņš atspoguļo? Kolēģis mēģina... Iedzina stūrī līdī, tomēr iedzina stūrī. Nu, un stāsti par to, ka tad, kad mēs esam kopā ar citiem cilvēkiem, pievērsti viņiem, ietekmēdamies, rīvēdamies ar viņiem, mēs sākam izveidot pavisam citu stilu. Mūsu pamatstils, kā mēs šeit runājām, ir egoistisks, ļoti sevī centrēts, dabiski mēs mēģinam aizstāvēt savas izdzīvošanas intereses, un tāpēc mēs viens pret otru attiecamies, protams, mēģinam attiekties civilizēti, bet tajā pašā laikā, ja būs nepieciešams lielākā daļa cilvēku, bez vārda runas būs gatavi savas intereses nolikt pāri visu citu cilvēku interesēm. Un tas nav veids, kā Dievs darbojas. Respektīvi, ir milzīga starpība starp radību un radītāju. Radība vienmēr ir saņemoša, ņemoša. Mūsu stils ir ņemt, mūsu stils ir piesavināties. Savukārt radītājs, viņa stils ir dot, viņa stils ir dāvināt, būt dāsnam, būt žēlsirdīgam. Un starp citu, ja mēs šo atšķirību labi saprotam, tad mēs varam redzēt, kāpēc kristieši kristīgajā teoloģijā ļoti vienmēr uzsvēruši, kāda milzīga starpība starp radību un radītāju, te ir runa tieši par šo stilu.
viss ir Dieva darbs, bet tajā pašā laikā brīžiem mēs vairāk esam tie, kas ņemam, nevis tie, kas dodam. Un tas jautājums ir, kā vispār izskatās tāda cilvēka dzīve, kura atbilst tam, kas un kāds ir Dievs. Jo bieži vien mūsu dzīve atspoguļo to liesmu, ko ir iedegusi mūsu iepriekšējā pieredze, to izjūtu, kādu atspoguļo mūsos tas, kas ar mums līdz šim ir noticis. Tad lūk, ja vecā derība mēģināja sacīt Dieva augstākā atklāsme ir viņa bauša, principi, likumi. Ja tu gribi zināt, kā Dievs darbojās, tad ir ļoti svarīgi principi. Nenokauj, nelaupi, nezinu, ietur sabatu, vēl dažas lietas, kuras ir svarīgas, lai tu dzīvotu dzīvi, kas ir vienā plūsmā, vienā vēja plūsmā ar to, kas un kāds ir Dievs. Bet tā problēma ir tajā, ka pat ja man vārdiski pasaka vislabākās lietas, nu, nezinu, vajag mīlēt cilvēkus un nevajag darīt sliktu, tas jautājums ir, kāds gars mani vada. Kāda liesma šobrīd manī deg? Kāds ir tas stils, kas mani ir pārņēmis līdz šim vai izveidojies manī caur visu to pieredzi, kas manī ir līdz šim? Jo tā problēma ir tajā, ka vārdus ļoti bieži es varu dzirdēt ļoti izkropļoti, ļoti pa savam, sagrozīt. Es laikam pagājušajā reizē devu šo piemēru. Ja? Nu, ko piemēram nozīmē sacīt, ka Dievs ir žēlsirdīgs? Nu, piemēram, es varētu sacīt, tas nozīmē, ka viņš iznīcina mūsu ienaidniekus. Viņš mums ir labvēlīgs, citiem nav labvēlīgs. Ko nozīmē, ka mēs esam izredzēti? Nu, tas nozīmē, ka mēs Dievam patīkam labāk nekā citi. Jebkuru vārdu, jebkurus formulējumus, tāds īpaši nešpatnes gars, kas cilvēkos mājo, viltīgs, labi, kā saka, nostiprinājies gars, ir spējīgs pagrozīt, sagrozīt pa savam. Es it kā dzirdu, es varbūt pat atkārtoju, bet es īstenībā nedaru. Un tas ir tas, ko Jēzus savā dzīves laikā ļoti bieži sastapa. Viņa galvenie diskusiju biedri, evaņģēlijos, farizēji, rakstu mācītāji, zināja no galvas, veco derību. Viņi zināja no galvas visus formulējumus. Viņi zināja, kas ir teikts, un mēģināja kaut kā pa savam to arī visu dzīvot un īstenot. Tikai tā problēma bija, ka runādam par Dieva taisnīgumu, runādam par viņa žēlistību, runādam par to, ka viņš mūs ir izredzējis. Realitātē tie cilvēki viens otru mocīja, viens otru atstūma, viens otram darīja pāri. Un iznāk tā, ka vārdi ir pareizi, formulējumi ir pareizi, bet lūk kāreiz tas gars, tas stils, tas, kas tur manī deg, ko mēs atteicāmies pat definēt, kas tas ir, bet tas parādās kā tas organizējošais elements manī vai kādā sabiedrībā, tas ir kaut kas cits. Tad lūk, vasarsvētku notikums ir ļoti interesants, jo viņš atsaucās tātad uz šo te bauslības došanu, un vēl viņš atsaucās uz vēl vienu vecās derības notikumu, kas arī daudziem jums vārdu pēc ir zināms, protams tās par Bābeles torni. Faktiski, ko Bābeles torņu cēlāji darīja, atceraties, viņi teica, mēs baidamies, ka mēs tiksim izkaisīti pa visu zemes virsu, respektīvi nespēsim tur sadarboties, mēs celsim ļoti skaidru struktūru torni, kura virsotnes sniegsies debesīs, un tas tornis vēsturiski bija zikurāts, tas bija skaidrgaiši reliģiskiem nolūkiem veidot tādu platformu, kur, kā varbūt jūs esat redzējuši, kādos zīmējumos augšā atradās upurējumies laukums, cilvēki varēja tātad koncentrēties ap šo vienu centru. Un cilvēki visos laikmetos ir mēģinājuši un uzskatījuši, ka tas ir labs veids, mēģinājuši vienotību savā starpā. Dabūt caur to, ka ir kaut kāds ļoti spēcīgs šis ideoloģiskais gars, kas tagad visus padarīs vienotus tādā monolītā struktūrā. Viena valoda un viena valoda, viena domāšana, viena vēle. Un tāpēc es bišķītiņu atvaino, ka es tur tā kā lietas par to individualitāti virsū, tāpēc, ka ir gari, kuri saka, indivīds ir bez mazvai slikta lieta, un mums ir visiem jādomā vienādi, un mums visiem jātic ir vienādi, un tikai tad mēs varēsim izglābties. Un interesanti, vecajā derībā, tiek sacīts, ka tad, kad Dieva gars nolēmās,
Tad tas efekts, nu, lai apskatītos torni, Dievs nolaidās, lai skatītos to torni, ko cilvēku bērni cēla, tad viņš saka, nē, tas nav labi, ko cilvēki dara. Viņi tātad vienotību meklē uz tā rēķina, ka viņi pazaudē katrs pats sevi, un Dievs viņus izkaris. Mēs lasām, ka Dievs sajauc viņu valodas, viņš viņus izkaris uz visām pusēm. Šo es gribētu ļoti uzsvērt. Dieva gars, ja mēs jautājam, ka viņš ir Dievs darbībā, viņš būs ļoti raksturīgs ar to, ka viņš neatņems mums mūsu kaut kādu dvēseles īpatnību, mūsu individualitāti. Bet tas gars, kas ir radījis šo ļoti daudzkrāsaino pasauli, grib, lai mēs katrs tajā piedalāmies ar to, kas mēs esam. Bet vai tur nevar tā būt, ka Dievs nolaižās un viņš būtībā sagrauj šo vienu valodu un vienu runu, un tie cilvēki atkal ir? Jā, jā. Tāpēc, ka īstenībā, ja mēs ļoti rūpīgi lasam vecās darības tekstu, tad 10. Nodaļa, 1. Mūsu grāmatas 10. Nodaļa noslēdzās ar to, ka viņam jau bija daudz solis. Bet es gribu sacīt, kas tad notiek vasarsvētkos? Vasarsvētkos kristieši, tātad, kas tas notikums ir? Tā 50. Diena pēc lieldienā. Viņi piedzīvojuši pašas lieldienas, viņi piedzīvojuši tātad Jēzus augšāmcelšanos, proti piedzīvojuši, ka Jēzus nav miris, nav pa galam, viņa būtība nav iznīcināta caur to, kas ir noticis pie krusta, gluži otrādi. Viņi ir piedzīvojuši arī pagājušajā reizē pieminēto debesbraukšanas notikumu, kas atceraties, mēs mēģinājām to paskaidrot, nozīmē to, ka Jēzus kļūst par paraugu, par modeli tam, kā Dievs darbojas, kas viņš vispār ir. Jēzus tiek paaugstināts pie Dieva labās rokas. Un tad, kad cilvēks ir piedzīvojis Jēzus dzīvi, piedzīvojis viņa nāvi, sapratis, ko tā īstenībā nozīmē, piedzīvojis viņa augšām celšanos, respektīvi sapratis, ka viņš ir dzīvs un piedzīvojis to. Un piedzīvojis, ka Jēzus ir nevis vienkārši atdzīvojies, bet ka tā viņa augšām celšanās nozīmē, ka viņa dzīve ir ieguvusi pilnību, pabeigtību un kā tādu tā ir kļuvusi par kritēriju visiem. Tas ir tas brīdis, kad viņi piedzīvo, ka pār viņiem nāk nevis kaut kādi vārdi, nevis jauni formulējumi, bet pār viņiem nāk tas, ko viņi vēlāk varēja vienīgi aprakstīt, šī liesma, šis vējš, kas satricina visu dzīvi, kas to veco liesmu vienkārši nopūš un tā vietā iedeg kaut ko pavisam jaunu. Un šajā brīdī mēs Dieva plūsmu, to vārdos neizsakāmo būtību, kas Dievs ir, mēs sākam nevis kaut kā ārpusē, tur caur vārdiem mēģināt saprast, bet mēs viņu piedzīvojam no iekšpuses. Mēs piedzīvojam, ka kaut kas no tā, kas bija un kāds bija Kristus, kļūst par daļu no mums. Un varbūt kolēģis vēlāk izstāstīs, kā tas tieši notiek. Bet es gribēju pabeigt, nu kā tas ir, ka tas, kas bija Kristu, tas kļūst ienāk manī un kļūst par daļu no mums. Bet es gribu pabeigt šo domu, ka vasarsvētku notikums parādīja, ka atcerieties, kas tur notika, ļoti īpatnēja lieta. Šis citādais gars un stils bija spējīgs apvienot cilvēkus. Bet kaut kā pavisam savādāk, nekā jūs domājat. Es zinu, ka mani cienījamie draugi un ticības biedri no pentekostāļu un harizmātu draudzēm šajā brīdī saspicēs visas ausis un jautās, vai es pareizi saprotu lietas. Bet mēlēs runāšana, šī svešādā savādā valoda, kurā pēkšņi mācekļi ir spējīgi runāt, ir tāda, kurā tur visu valodu pārstāv, tur partieši, elāmieši, tur romieši, grieķi, ebreji, tur tiek nosauktas tevi vai visas iespējamās apkārt pazīstamās valodas. Viņi saka, mēs dzirdam, viņus runājam mūsu valodā. Arī var ļoti uzsvērt. Nevis kā Bābeles tornī, visiem jādomā vienādi, visiem jārunā latviņu valodā vai kaut kādā vienā veidā jādomā par lietām. Nē, viņi paliek atšķirīgi. Viņi paliek katrs tas, kas viņi ir, bet viņi sadzird viens otru. Viņi sadzird šajos mācekļos kaut ko tādu, kas ir saprotams pilnīgi katram cilvēkam. Un tas ir tas brīdis, kad Dieva likumi tiek ierakstīti sirdīs, respektīvi tu sāc pazīt Dievu no iekšpuses,
Tā ir viena lieta, un no otras puses tu kļūsti spējīgs izveidot jaunu cilvēku kopību, kura vairs nav balstīta ārējā piespiešanā, ārējā vienotībā, vienādībā, tā jāsaka, bet kuras vienotība ir tajā, ka mēs esam spējīgi pēkšņi viens otru dzirdēt. Un kāpēc? Tāpēc, ka mūsu dažādos cilvēkus vieno kolēģi daudzkārt pieminētais šis kopīgais jā, Dievs darbībā. Tā dievišķā klātbūtne, kuru pašu kā tādu mēs nevaram pateikt, bet kas izpaužas tajā, ka pēkšņi mēs gribam un spējam viens otru dzirdēt, pirms mēs esam vienādi. Vai tas varētu nozīmēt, nu, droši vien mēs jau kādā no nākamajām reizēm par to runāsim, ka būtībā šīs te kopienas sākums, baznīcas draudzes sākums ir ļoti daudzkrāsains, ļoti heterogēns, ļoti tāds... Jā, jā, tur ir dažādi, dažādi Jēzus mācekļi un dažādi piesitieni, ja, un vienlaikus tas viss spēja kaut kā sadarboties vienā garā, vienā, vienotā sistēmā. Kolēģis sacītais, vai pareizāk atgādinājums, ka apustuļi runā un dažādās valodās runājošie pārējie cilvēki viņus piepeši saprot. Tas man atgādina apustuļa Pāvila sacīto, ka jūdiem viņš mēģina būt jūds, grieķiem viņš mēģina būt grieķis. Citiem vārdiem sakot, Pāvils cenšas ieklausīties katrā cilvēkā, kuru viņš saprot, un Pāvils cenšas atrast, kas tad ir tā valoda, kas ir tas veids, kā es varu tieši šo cilvēku uzrunāt. Un es domāju, ka tur izpaužās tas, kur ir vienā pusē Bābeles torņa vienveidība Arī. Un vēlēšanās štancēt cilvēkus kā tādus alvas zaldātiņus. Lai ko tu domātu, mēs tevi uztaisīsim šādu. Lai kas tu būtu, mēs tevi unificēsim par šādu. Tu būsi vienkārši alvas zaldātiņš starp miljoniem citiem. Kur pretējā pusē ir lūk vasaras svētku piegājiens, kas katru cilvēku saredz kā cilvēku, kas katrā cilvēkā grib iedziļināties un viņa valodā, viņam saprotamos veidos grib izstāstīt to svarīgāko un būtiskāko. Bet vēl pa vidu ir tas vecās derības tēls Noā un šķirsts taisns Dievu priekšā, bet vai tu to šķirstu radītu, vai tu dabūt tos dzīvnieks, vai tu būt vispār, tur nevar iztikt bez tā, ka tev ir jāsaprot tie atšķirīgie dzīvnieki, cilvēki, aspekti, tev ir jābūt kaut kādai vasarsvētku dāvanai. Un tas ir, un tāpēc arī baznīca bieži vien tiek salīdzināta, vai ne, ka tāds tur šķirsts, kas tur iet cauri visām vētrām un viņiem, vai kaut kā tā. Jā, jā, lūk, atkal minētais zikurāts. Tātad vēsturiski reliģiska celtne, kuras virspusē ir upurējamais altāris, kur kāds tiek nogalināts. Ja? Tātad vieta, vardarbības vieta, ap kuru pulcējas, vardarbība, kas satuvina cilvēkus caur nogalināšanu. Ja? Un tam pretī Noā šķirsts, savukārt, ja, šis tēls, kas nevis nogalina, lai satuvinātos, bet kas tieši otrādi uzņem, ir gatavs dot patvērumu no vardarbības. Ja, kas ir gatavs dot patvērumu no tiem vardarbības grēku plūdiem, kas ir to neprātu, kas ir pārņēmis visu pasauli. Ja, kur Noā aicina ikvienu, kas grib patvērties no tā ārprāta, kas tur ārā notiek, viņš aicina un ir gatavs pieņemt. Un tas interesantais, ko es vēl te gribu piebilst, ir, ka lūk, tad, kad mācekļi piedzīvo šo Dieva gara ienākšanu, šo iedegšanos, un kad veidojās šīs pirmās kopienas, pirmās draudzes, tad viņas uzskata par savu atbildību arī kaut kādā veidā miedarboties ar visiem tiem pārējiem gariem, jo ir tie Pāvila ļoti skaistie vārdi, ka baznīcas uzdevums, ir, kā viņš raksta caur draudzi, darīt zināmu visām varām un spēkiem debesīs Dieva daudzveidīgo gudrību, kas ir
īstenot Jēzu Kristu. Proti rodās kaut kāds uzdevums, kaut kāda jēga, kāpēc tas vispār viss ir noticis. Kas Lai mēs saprastu, varbūt atkal tādā tēlainā runā, tēlainā valodā runājot, kādā veidā tad Dieva gars, jeb svētais gars ienāk mūsos. Viens salīdzinājums, kas man savulaik pašu ir ļoti uzrunājis un kuru es vienmēr cenšos arī piemēram iesvētas mācībā, izstāstīt klausītājiem, ir salīdzinājums ar grāmatu. Un proti, iedomāsimies grāmatu, kuru kāds ir pastāstījis, tā esot ārkārtīgi vērtīga. Un ja vien mēs spētu to iegādāties un izlasīt, mēs kļūtu par laimīgākiem cilvēkiem pasaulē. Un tagad mēs kaut kur dabūjam šo grāmatu, mēs viņu iegādājamies, nezinu, par bargu naudu, laimīgi atnākam mājās, atveram vaļā, un viņi ir absolūti nesaprotamā valodā. Kaut kādā ķīniešu valodā, piemēram. Nu, kur vien keburīja. Tu neko nesaproti, turpat vienalga, kā tu viņu griez, uz kuru pusi gribi. Vienalga, vienkārši keburīja. Tā grāmata tev ir, bet jēgas no šīs grāmatas nekādas. Tad lūk, šī grāmata ķīniešu valodā, jeb kā mēs kādreiz sakam, ķīniešu ābeci, Nu, ka mēs kaut ko nesaprotam, tas mums tā kā ķīniešu ābeci, ja? Dieva būtība, pats Dievs, ir tāds ķīniešu ābeci, kur cilvēks parastais ar savām dabiskajām maņām neko nespēj saprast. Tu varētu mūžīgi pavadīt un vienkārši fantazēt, kāds Dievs ir, kas viņš ir, ko tas nozīmē. Cilvēkam nav šī spēja pašam no sevis izprast Dieva būtību. Tā kā ķīniešu ābeci. Bet Kristus ir tulkojums latviešu valodā. Kristus neredzamā Dieva attēls, saka vēstule kolosiešiem. Jeb Jēzu atklājās Dieva būtība visā pilnībā, kā tā pati vēstule kolosiešiem šķiet saka. Tātad Kristus ir tulkojums. Piepeši tas, kas nebija absolūti saprotams, ir izlasāms. Tu beidzot vari sākt lasīt šo grāmatu un viņu saprast. Tad lūk, gars ir saturs, kuru es izlasu. Un izlasītais saturs, tā kā jebkurā grāmatā, ja jūs reiz esat šo grāmatu izlasījuši, tās saturs ir ienācis jūsos. Šo saturu jums vairs nevar atņemt. Jums var atņemt grāmatu fizisko, jā? Grāmatu var kāds izmest ārā, sadedzināt vienalga, ko izdarīt. Grāmatas varbūt fiziskās vairs nav. Bet ja esat to grāmatu izlasījuši, un tā grāmata jūs ir uzrunājusi, viss tās saturs jūsos ir. Un šis saturs maina jūs varbūt priekšstats, tas saturs maina jūs redzējumu, tas saturs maina jūs izpratni. Tas saturs ir ienācis manī. Un tas ir tas, ko... Kristīgā baznīca un tāpat jaunā derība mēģina pats pasacīt, ka svētais gars ir tas, kas ienāk mūsos. Kristus ir ieņemts no svētā gara, iemieso viņu, nu, nes viņu, Jā. Darbojas viņā, un savukārt viņš dod šo garu mums. Jā, un vienā brīdī izskanēja jautājums, kā var zināt, kāds tad tas gars ir, Un atbilde priekš kristiešiem bija ļoti vienkārši. Kristu mēs to varam ieraudzīt. Kristus ir tas mērs, viņš ir tas kritērijs, viņš ir tā, lūk, caur to paradigmu, caur to debesbraukšanas notikumu, tā jaunā paradigma, tas absolūtais atskaits punkts. Un atcerieties vienā brīdī, jā, mēs runājām par to, ka Dieva gars ir kā tāda izkliedēta gaisma, kuru varbūt tādā parastā dienā, nu, tu grozi to savu spogulīt, uz kuru pusi gribi. Tā gaisma ir tāda izkliedēta, viņa ir tāda nu, netverama. Bet Kristus ir tā lēca, kas fokusē to gaismu ļoti redzamā, ļoti tādā fokusētā, tādā koncentrētā gaismas kūlītī. Un tad, ja tu pret to pagriezi savu spoguli,
viss viņš tur atspīd. Ja? Tas ir tas gars, tā ir tā gaisma, tā ir tā Kristus klātbūtne, kura piepeš tavā dvēseles spogulī, atspīd un pēkšņi tu esi kļūst citādāks. Ja? Tā kā man likās svarīgi izteikt to, ka tas gars mūsos ienāk, nu tā kā grāmatas saturs kādreiz. Ja? Mēs viņu izlasam, viņš manī tagad ir. Un es ar viņu dzīvoju, un tas sāk noteikt manu stilu, ja, tai skaitā. Nezinu, gluži kā grāmatas, kuras es lasu, vai mūzika, kuru es klausos, vai filmas, kuras es skatos, vai sprediķi, kurus es klausos, vai lekcijas, kuras es apmeklēju. Visa tā informācija nonāk, ienāk manī un sāk mani formēt, sāk mani pārveidot. Un tas, kas tevi sāk formēt un pārveidot, ir ļoti konkrētas lietas, un te es iedomājos, droši vien vietā ir pieminēt apustuļu Pāvilu minētos gara augli. Proti, nu, kas ir tās ļoti konkrētās izpausmes, pēc kurām nu, beigās nu, mums ir kaut kāda mērauga, kā mēs varam saprast, nu, vai nu šī attieksme, šī rīcība, šis, ko mēs piedzīvojam, šī izpausme tā kā ir no Dieva gara vai nav? Ļoti pareizi, jo atkal mēs, jā, mēs varam piekrist konceptuāli, ka, un te ir jācerās ļoti skaidrais, tāda skaidra, tāda uzsvērta lieta, atcerties uzreiz pēc Jēzus kristībām Jordānas upē, debesis atveras un Svētais Gars kā balodis nolaižas uz Jēzu un atskan balss, šis ir mans mīļotais dēls, pie kā man ir labs prāts. Ja? Vēl viens simbols, ka šeit Dieva gars ir klātesošs. Lūk, šajā Jēzū ir klātesošs Dieva gars. Ja? Jānis to ļoti skaidri redz, viņš to ļoti skaidri komunicē. Balodis kā tāds miermīlīgs putns, nevis kā ērglis vai kaut kāds tur, nezinu. Vanaks vai krauklis vai vienalga kas. Respektīvi, un atkal Noā šķirstu atcerēsimies. Vispirms Noā izlaiž krauklis šķiet, pēc tam viņš izlaiž balodu. Balods ir tas, kas atgriežas ar to zariņu knābī un ir skaidrs, ja, ūdeņi ir rimušies, tie grēki plūdi ir beigušies, tā vardarbība ir apstājusies un nevelti balods ar olīvu zariņu knābī ir miera simbols. Ja, jo tas ir tas, kas arī Noā tiek pasludināts. Nu jā, un te mēs nākam apakaļ pie tā, ko mēs pagājušajā reizē runājām un ko kolēģis ar atbildu uz jautājumu gribēja uzsvērt, ka no šāda viedokļa tas kristīgais ceļš ir jautājums par to, kā man būt kopā ar īsto avotu. Jo tā mana liesmiņa, viņa var arī, piemēram, nu kā lai pasaka, nedegt. Tādā ziņā, ka, piemēram, tā mana iepriekšējā dzīves pieredze, par ko es runāju, un viss tas pārējais var būt ļoti lielā pretrunā tam, ko es te dzirdu. Un tad man ir vajadzīgs, jūs zināt, kādreiz grūti to sveicu aizdedzināt, es tur ilgi, kamēr viņi iedegās. Man ir jābūt ilgstošā šī gara ietekmē. Un tas ir, ko tādā ziņā man ir jāpiekrīt maniem harizmātu draugiem, kuri sacītu, ka kristieša viens no galvenajiem uzdevumiem ir šo Dieva garu saņemt. Un tad, kad tu esi viņu patiešām saņēmis, tad, kad tā liesma tevī deg, tu nevar to nejust, viņi nevar neizpausties, un tu pats brīnies, ja tā drīkst teikt, uz ko tu esi spējīgs un kas tevī sāk notikt. Brīnumaini spēki darbojas. Un tas ir tāpēc, ka pēkšņi tā liesma savelk visu kopā. Es to atkal salīdzinātu ar tādu slapju malku, kura varbūt sākumā nedeg, bet tad vienā brīdī viņa sāk lēnām iedegties, pati sevi izžāvē, un pēkšņi viņa ir gatava degt ļoti spilgtās liesmās. Tieši tāpat tas notiek ar cilvēku, un tas ir tas svētupšanas ceļš. Respektīvi, kā man būt gara ietekmē, lai tas gars mani vadītu. Un kristieši sacīja, mēs nevaram būt, nu nezinu, mums nav iespējams Dieva prātu, kā lai pasaka, saprast. Un tagad manī tagad ir pilnīgi tāda pat izpratne kā Dievā un tā tālāk un tālāk. Bet manī var būt tas pats virziens. Manī var darboties tas pats gars.
dažādos cilvēkos dažādi talanti, dažādas spējas, bet kaut kā šis prātam neaptveramais dažādību mīlošais gars ir tas, kurš mūs visus pamazām saliedē kopā. Jo ķermenis nevar pastāvēt, ja visas šūnas ir vienādas. Un tā bija Bābeles stūņu cēlāja problēma. Un tā ir vienmēr visu ideoloģiju problēma bijusi. Mēs ceram uz to, ka būs ideāli tad, ja neviens nedomās savādāk. Bet rezultātā tas nav ķermenis, tas ir kaut kāds šūnu maiss. Lai ķermenis darbotos, ir jābūt rokai, kājai, acī, redzēji un tā tālāk un tā projām dažādām lietām, bet viņas arī nedrīkst būt izšķaidītas, viņām jābūt savienotām. Un tas, ko mēs runājam, kad mēs runājam par Dieva garu, mēs runājam tātad par to manas individuālās eksistences tādu stilu, kas nav pretrunā cita cilvēka individuālajai eksistencei, bet ļauj man ar to citu cilvēku būt nevis ienaidniekam un sāncensim, bet sadarboties, kļūstot par kaut ko vienu, kas ir vairāk pat nekā mēs katrs atsevišķi. Un principā tādā veidā pamazām, kas arī ir tas vārds, ka Dievs darbībā virza pasauli pretī piepildījumam, ka pamazām visa cilvēce mācās palēnām pakāpeniski piedzīvot sevi kā vienu organismu, kur es esmu viena lieta tajā organismā, cits ir cita, bet mēs darbojamies kaut kā kopīgi, kaut kā uz vienu mērķi, ar kaut kādu vienu izjūtu un jēgu. No lūk, un te ir ļoti svarīgs šajā mirklī tas kritērijs, jo atkal paziņot ar vārdiem, es esmu Kristus sekotājs, vai es esmu, lūk, šis vai tas, nav grūti paziņot ar vārdiem. Bet, ja mēs gribam būt godprātīgi un sevi pārbaudīt, tad, lūk, Kristus ir neredzamā Dieva attēls. Kristu ir atklājusies Dieva pilnība redzamā veidā. Kristus ir Mesija, svaidītais, izredzētais, pār kuru nācis ir svētais gars, kas ir piepildīts ar garu, kas nes sevī paša Dieva būtību. Tātad viņš ir kritērijs. Un jūs zināt, dažkārt tādās evaņģēliskās vidēs ir populārs tāds saīsinājums, ko bieži vien var redzēt angļu valodā, jo tas nāk no amerikāniskās vides. Proti jautājums, ko darītu Jēzus? What would Jesus do? Nu tāds it kā ļoti tāds vienkāršs jautājums. Nu, tu nonāc kaut kādā situācijā, tagad tev ir jāpieņem kaut kāds lēmums, un tu sev atgādini vai pajautā, ko Jēzus darītu šajā brīdī? It kā varbūt tāds mazliet naivs instruments, bet īstenībā ļoti dzīvs instruments. Ka tu padomātu uz mirkli, kā Jēzus rīkotos šajā situācijā. Ko viņš darītu? Tas ir viens ļoti, manuprāt, labs filtrs, kas vismaz iedod tev to pauzi, kur tu pēkšņi vari nu, kaut kā saprast, varbūt tos orientierus. Tev ir jāpazīst. Jā, tas tikai bet. Jā. Redzi, un kas ir svarīgi? Linārdi pieminētais svētā gara augus. Proti, viena lieta ir atkal abstrakt pateikt, nu, tev ir jāpazīst Jēzus. Es varu teikt, skaidrs, es pazīstu viņu. Bet atkal, kas ir praktiskās dzīves izpausmes? Un tad šis gara augus, kā mēs to lasam Galatiešu vēstules 5. Nodaļā, tas, manuprāt, iezīmē tādas tā kā kontūras, varētu teikt. Un ir tādi labi tādi atskaites punkti. Mīlestība, miers, prieks, lēnprātība un visi tie, ko mēs varbūt atceramies vairāk vai mazāk. Tie ir tādi labi tādi pa perimetru tādas robežas, tādas lampiņas, tā sakot, kas palīdz tev saprast, vai tu atrodies tajās robežās vai nē. Un pat ja tu saki, es pazīstu, tad varbūt pats sev tu varētu ar šī palīdzību tā kā noskaidrot. Tiešām es pazīstu. Tā varbūt izrādās, es esmu dzīvojis kaut kādās iedomās līdz šim. Ja?
Tā kā tādas mazas, mazas tādas robežiņas šis svētā gara augusts, protams, iezīmē. Un jāatcerās jau arī tas, apustuļi jaunās derības vēstulēs sniedz pietiekami daudz ļoti praktiskus kritērijus. Kā attiekties vienam pret otru, kā rīkoties noteiktās situācijās. Mūsu kļūda būtu, ja mēs gribētu uztaisīt sarakstu, ar kuru tādu trafaretu sākt iet pie katru un viņu tā kā tādā prokrusta gultā mēģināt dabūt iekšā šajā sarakstā. Ja? Tas nav domāts kā saraksts, kaut kāds universālais saraksts. Tas drīzāk ir domāts kā tāds vektora rādītājs, vai, un drīzāk nevis tāds, ar kuru tagad visus citus mērīt un tiesāt, likt tajā prokrusta gultā, bet drīzāk kā tāds pašvērtējuma vektora rādītājs. Ka es jūtu, es tā nerīkojos, es to nedaru, es tā vispār nekad neesmu darījis, tad skaidrs, ka mans vektors lēnām virzās nepareizā virzienā. Un tad ir vērts kaut ko darīt, lai piekoriģētu to visu. Jā, es tikai vēlreiz izstiepu roku pret svecīti un teicu, ka ja svecīti nav iedegta, tu vari viņu lamāt un teikt, kāpēc tu nespīdi, kāpēc tu neesi silta, reku tev saraksts ar to, kā izskatās degoša svecīti, lūdzu, un tas viss ir pa tukšo. Respektīvi, tur tiešām tā kristiešu izjūta bija, ka mēs esam kā tāda sausa malka, lai cerams, ka sausa. Bet tas palaidēja mehānisms ir vienmēr šī Dieva mīlestība. Tas, ka viņš ar mums izdara šo brīnumu, un tas nozīmē, ka mums ir jāizdara no šīs lekcijas, arī šīs te mūsu sarunas, viens ļoti svarīgs secinājums, ka patiesībā, ja tu gribi, lai tev tas Dieva gars tevi valda un darbojās, tev ir jālieto tie paši jau iepriekš pieminētie žēlistības līdzekļi, vārds un sakraments, tev ir jābūt kontaktā ar šo oriģinālo liesmu, ar šo droši ticamo, gara, nesēju un avotu, kas kristieši izpratnē ir Kristus. Tieši tāpēc, ka ja tas tā nenotiek, tad ļoti bieži tie citi gari nāk, un mēs pat nepamanam, kurā brīdī mūsos jau tā liesma ir pavisam citas krāsas un pavisam citas nozīmes. Un nu es jau gribēju uzsvērt tas, kas varbūt tā ļoti spilgt neizskanē, bet arī pašā vasarsvētu notikumā tur visu laiku ir tāda mijiedarbība starp to, ka kaut kas notiek ar katru atsevišķi un ar visiem kopā. Un šajā gadījumā svētā gara darbība ir gan individuāla, gan tu pats piedzīvo, bet arī ļoti svarīga tā vide. Kas ir tās vides, kurā tas Dieva gars valda? Draudze vai kāda cita sistēma vai kas? Jo kādreiz tev pašam varbūt var tu centies, bet tev nesanāk un tu klūp un krīt, bet tā vide tev palīdz. Tāpēc tā bez draudzes patiesībā nemaz nav iespējams, jo tu viens netiks galā. Tev vajadzīgi ir kaut kāds lielvāks ietvars par sevi. Nu jā, un tas, ko Linards saka, par vides nepieciešamību, par ietvara, lielākā ietvara nepieciešamību, kurā ne tikai gars darbojās, bet arī mēs tur varam atkopties un mēs varam piedzīvot to visu. Tas jau lūk ir tiltiņš droši vien uz nākamo reizi, kur mēs jau tad runātu par to, kas ir draudze, kas ir baznīca, kāda tā ir nozīme mūsu garīgajā izaugsmē un kādas varbūt tad kādām tad būtu jābūt tām pazīmēm vai tiem rakstur lielumiem, bet pavisam noteikti. Man tā sveces līdzība nepārāk patīk, es tomēr izmantošu to spogulīšu līdzību. Svarīgi, pret ko tad tas spogulīts ir pavērsts. Ja viņš ir pavērsts pret miglu un tumsu, nu tad tai spogulītī nekā vairāk par miglu un tumsu arī nav. Ja viņš ir savukārt pavērsts pret sauli, tad viņā iespīd saule un viņš arī atstaro šo sauli. Un tas arī lielā mērā pasaka to, cik patiesībā nosacīti maz ir atkarīgs no mūsu kaut kādiem apzinātiem pūliņiem, tai pašā pirmajā, tai pašā sākotnējā
piegājienā un mirklī. Jāpagriežās īstajā virzienā. Jā, tas ir atkal jautājums, vai tie esam mēs, kas tos spogulīšus tur virzam un bīdam, vai tā ir dzīve. Tāpēc man tā līdzība par sveci ļoti patīk. Un tā varētu turpināt un turpināt. Jā. Labi, draugi, mums ir kādas minūtes laika. Mēs varam arī kādus jūsu jautājumus kaut... Jā. Man ir viens jautājums. Es noformulēšu. Cilvēks augot un attīstoties bieži vien ir tā, ka viņš pazaudēs šo savu dvēseli, attīstot savu ego, lai līdzinātos tai vidē, kurā viņš ir vai kurā viņš grib atrasties. Ja? Un līdz ar to tā dvēsele ar vien mazāk un mazāk atrodas. Garīgajās grāmatās arī Ričarda Rora pēdējās grāmatās sevišķi ir rakstīts, ka noteiktā laika periodā ego ir jaug, un tad ir jāiet patībai, kura ego tā kā stumj ārā. Es tagad klausoties, un kas teica, ka mums nav sava gara, nu, es gribētu jautāt vai piekristu, ka tas mūsu cilvēciskais gars ir tas mūsu ego, ko mēs audzinam un attīstam. Un ja mēs viņu pārāk viņam iztopam un saudzējam, tad patiesībā mēs paši aizveram durvis svētajam garam. Nu, viņš nav vardarbīgs, viņš ļauj, viņš darbojas tikai tad, ja mēs paši to atļaujam. Bet ja mēs dodam priekšroku mūsu ego un koncentrējamies uz savām nu, tā, ego tām izpausmēm, ja, kas mums tur ir visām, tad principā svētajam garam nav nekādu izriģu, kāpēc mums aiztikt. Vai jūs tam piekristu? Nu, jā, uz to pēdējo reaģējot, ka svētajam garam nav nekādu izreģu, ja mēs tur tā aktīvi pretojamies, es gribētu iedrošināt un teikt, ka Dievs tomēr ir mazliet spējīgāks, nekā mēs varbūt to iedomājamies. Un viņš ir spējīgāks par mums pašiem. Un jā, tā ir mistērija, jā, tas ir noslēpums, kāpēc ar kādiem cilvēkiem viņu atgriešanās vai viņu pamošanās vai viņu pievēršanās Dievam notiek agrāk un kāpēc ar kādiem vēlāk un kāpēc ar kādiem izskatās šķiet nenotiek vispār nekad. Tur Dievam tā sakot ir sava zināšana, kāda ir konkrētā cilvēka vieta mūžībā. Bet es teiktu, ka Dievs tomēr ir spējīgāks nekā mēs domājam un dosim viņam iespēju pie mums strādāt, varbūt pat par spīti mūsu pašu centieniem. Kas attiecās uz ego, es domāju, ka tas, kas bieži notiek, un tur varbūt kolēģis varēs palīdzēt un papildināt, man šķiet, ka dažādās ideju sistēmās šis vārds ego tiek dažādos veidos lietots. Un mēs lasām psiholoģijas grāmatas vai psihoanalīzes grāmatas vai lasam, nezinu, tur garīgos tēvus un šis viens un tas pats vārds, viņš varbūt parādās, bet tā nozīme dažkārt ir mazliet cita. Ja runā par cilvēka attīstību, es, ja man būtu jānoformulē saviem vārdiem, es teiktu tā, ka sākotnēji cilvēkam tikko ienākot pasaulē, tikko piedzimstot, tas viņa es, jeb tā viņa dvēsele, varbūt tā sacīsim, ir tāda nenoformulējusies, tāda izplūdusi, tāda neskaidra vēl, tā kā tāds migls mākons. Un jo bērns aug, jo ilgāk viņš šajā pasaulē dzīvo, jo viņa dvēseliskie spēki konsolidējas, jo tie kļūst tādi konkrētāki, tādi saturīgāki, strukturētāki. Un dažkārt notiek dažādu atkal ārēju ietekmi rezultātā, ka viņam neļauj šim konsolidācijas procesam notikt. Ir kaut kādi apkārtēji pieaugušie cilvēki vai ir kaut kāds traumatisks pieredzes, kā rezultātā tas bērns secina, es neesmu vēlams, es neesmu labs, šī pasaule ir bīstama, un tas viņa personības kodols tā arī nespēja konsolidēties un izveidoties. Viņš izveidojas varbūt tāds traumatisks, varbūt ievainots, varbūt
ar daudziem neapzinātiem aspektiem, bet viņam ir jābūt. Tas, ko es gribu teikt, ka tai dvēselei, tai dvēseles konkrētībai vienā brīdī ir jāiestājas. Un tad, kad tā dvēseles konkrētība, jeb tas mans es, ir izveidojies, tad jau lūk gara ietekmē vai dažādu garu ietekmē, tur tie gari sāk atstāt uz mani dažādu ietekmi un iespēju. Un tur jau parādās iespējas, tā sakot, dažādām variācijām. Tur jau var ar manu dvēseli, ar manu konsolidēto es notikt šis vai tas, bet lai varētu notikt, tur vispirms ir jābūt kaut kādai instancei, ar kuru tas var notikties. Jā, es piekrītu. Es sacītu, ka tā ir svecītas dakts. Respektīvi, ja viņai nav tā centrālā pavediena, tur nav kam aizdegties. Vai respektīvi, viņi ir absolūti līdz ar to tad vadām tikai no ārpuses. Un ir cilvēki, kuriem tas ego nav izveidojies. Bet jums ir zināma taisnība, ka tad, kad tas personības kodols izveidojas, viņš var ieņemt ļoti lielu aizsargu pozīciju. Viņš var domāt, ka tas, kāds viņš ir izveidojies, un bieži vien tas ir nejaušā formā, nu tādā ziņā, ka vienkārši apstākļi viņi ir izveidojuši, ka tas ir kaut kā pareizi un labi, viņš var būt apvainojies uz visu pasauli. Tā dvēsele var atrasties tāda aizvainota, ievainota gara, ievainota centra ietekmē un vadībā un mocīties. Un tad ir, kā Jēzus saka, jānāk kādam stiprākam, un te, ko kolēģis teica, ka dzerēsim, ka Dievs ir stiprāks, bet, nu jā, viņš tiešām mūs neiznīcina, jo tur ir tā smalkā robeža. Jā, bet tādā nozīmē kaut kam stiprākam, kā varbūt kaut kam ļoti labam, ko tu piedzīvo, varbūt kaut kam ļoti sliktam. Un beigu beigās, nu arī tad, kad mēs jau tuvojamies dzīves beigām, tas ir pietiekoši tāds turbulents, viss tas tā norisa, vai tas mūsu, nu vai tā mūsu nocietinātā dvēsele arī sāktu irdināties. Un tādā ziņā... Nu jā, un tad mēs tiekam atbrīvoti. Un mēs ļoti labi zinām to, un es domāju, ka lielākā daļa šeit klātesošo. Zinās, kā tas ir, kad tā liesma ir silta tevi. Un kā tas ir, kad tur deg citas liesmas. Tos garus var atšķirt. Tos garus var iemācīties atšķirt. Un var ļoti labi sajust, kad tā ir liesma, kas sadedzina, iznīcina, nokauja. Kad tā ir liesma, kura sasilda, kura dod dzīvību. Un es šeit atgādinātu un stāstu par Mozu un degošo krūmu, kā liesmu, kas neiznīcina. Un tieši tas ir tas stāsts. Bet jums ir taisnība, ir jāizveidojas tam centram, un tad attiecīgi tas cilvēks ir spējis spēt to nākamo soli integrēties tajā lielajā veselumā. Un vēl papildinot, es teiktu, ka lai arī mēs ticam un zinām, ka Dievs ir visspēcīgs, kaut kādu iemeslu dēļ viņš mums ir uzticējis ļoti lielu līdzdaļu tajā visā. Un mēs esam aicināti evaņģēliju sludināt. Mēs esam aicināti šo mīlestības pieredzi līdzdalīt. Mēs esam Dieva darba biedri šādā nozīmē. Un ja mēs nekustēsim ne no vietas, un šo Dievu valstību un viņa mīlestību un viņa evaņģēliju nesludināsim ne par mata tiesu. Nu, ļoti lielā mērā nekas tiešām arī nenotiks. Tas, kurš to ir piedzīvojis, tas arī sajūt un apzinās to, kā daļu no savas atbildības šo liesmu nest arī tālāk. Un tādā nozīmē mēs esam aicināti būt līdzdalīgi tajā Dieva darbā. Vēl kāds jautājums no jūsu puses? Es negribu aizkavēt laiku, bet man vienmēr rodas tā pretestība, kad jūs divās dimensijās to attēlojat. Ja? Jo man gribas teikt 3D, un tad, kad ir spogulītis, ja? Tad tomēr ir plakana virsma, bet man gribas teikt kristāliņš, un mēs visi esam kristāliņa dažādām šķautnēm, kuri peld kaut kādā visumā, un tad notiek šīs caurstrāvošana. Un tad varbūt varētu teikt, ka mēs vienkārši mācamies lasīt to grāmatu, kā jūs teicāt, grāmatu ir jāmāk lasīt, ir jāmāk atšifrēt, un acīm redzot ir jāiepazīstās arī ar tiem simboliem, lai mēs nejauktos kraukļu simbols ar to
balošu simbolu. Jā, paldies par 3D kristāliņiem. Un jautājums? Vai varētu būt situācijas dzīvē, kad šo te sveces dakti nu, nav iespējams izveidot? Nu, piemēram, ja cilvēkam nav pieredzes ar tēvu, piemēram, nav bijušas attiecības ar savu tēvu, vai, teiksim, viņš šajā te konkrētajā sfērā var izveidot tos nepieciešamos apstākļus, lai šai liesmai būtu, kur aizdegties, lai notiktu šīs pētīšana. Jā, kamēr es nesu ierakstu iekārtu, es no savas puses teiktu, ka jā, tādēļ, ka mīlestības pieredzi par laimi mēs varam sakompilēt, ja tā var sacīt, arī salasīt savā dzīvē no dažādiem avotiem. Mums nav obligāti jābūt tikai kaut kādai vienai atslēgas figūrai. Ja mums nav laba pieredze ar vienu nozīmīgu cilvēku, mēs varam dzīves laikā atrast arī citus nozīmīgus cilvēkus, kuri kaut kādu šo mīlestības pieredzi mūsos var ielikt. Pats galvenais ir, ka tu uzņemies atbildību arī par to, kas tev trūkst, kas nav noticis, kas nav iznācis. Un tad, kad tu apzinies šo trūkumu, tad tu esi spējīgs kaut kādā veidā kaut ko darīt. Tu uzņemies atbildību, vai ne? Jā, nē, es domāju, ka mēs šeit runājam bišķi par dažādām lietām šai brīdī, jo tāpēc, ka es sacītu, ka tas, ka tev nav tēva bijis, netraucē Dievu garam tevī darboties ne par matu tiesu. Lai gan, tas, protams, var būt zināmas izaicinājums, kaut kādas lietas iekrāsot. Saprast, un tas var iekrāsot, un tā tālāk, bet, nu, tad arī pašos ideālākajos apstākļos augušajam bērnam arī ir iespēja kaut kam noiet greizi. Tā kā es domāju, ka nē, drīzāk ir stāsts par to, ka visos laikmetos cilvēki ir tiešām zinājuši, ka lietojuši pat tādu iedzienu kā garā nabagie, šajā ļoti pragmatiski tiešajā nozīmē, ka cilvēkam var būt traucēta uztvere, bet tad jau mēs runājam pavisam pa citu līmeņa tādiem traucējumiem un grūtībām. Un tajos brīžos kristieši vienmēr ir sacījuši, tur tās ir situācijas, kur šis lielais Dieva gars, mīlestības gars, to cilvēku viscauri paņem savās rokās un nes. Tur tā žēlastība ir tā, uz ko mēs paļaujamies principiāli. Tur vairs nav stāsts ne par ko citu. Tie ir cilvēki, caur kuriem un pie kuriem Dievs darbojas īpašā veidā, un arī mūs aicina īpašā veidā pie viņiem darboties. Tā kā es domāju, tas ir ļoti specifiskas situācijas. Bet tur, kur mēs runājam par mūsu dzīvi, tur jāpiekrīt Linardam. Respektīvi jautājums ir, vai mēs paši kādreiz bišķītiņu to savu pagātni, nu kā mēs pret viņu attiecamies un ko mēs no viņas darām, ko mēs ar viņu darām. Vai mēs gribam viņu pārspēt un es arī piekritīšu tam, ko kolēģis Kaspars teica, Dieva spēks ir ļoti liels. Un tas nozīmē, ka tas Dieva gars var aizdedzināt arī ļoti vāju dakti, arī dūmojošu dakti, arī tādu dakti, kas tur knapi turās, aizlūgušu niedri viņš nesalauž, neizdzēš, viņš vissaudzīgākajākajā veidā ļauj tevī savai klātbūtnē izpausties. Un, kā jau teicu, ja tas principiāli nav iespējams, tad tu atrodies arī tādā absolūti principiālā Dieva mīlestības atkal cita veida rokās un tvērumā. Tā kā galvenais, ko es gribēju sacīt, ka vienalga, kas ar mums ir noticis, mums ir iespēja Dieva mīlestību piedzīvot un arī viņai atsākties. Ok, es dažas minūtes pameditīšu.